Aizvadītajās brīvdienās laiks Latvijā bija pavasarīgs. Sākusies aktīva gaiputnu migrācija un sniegs arī saglabājas vairs tikai vietām Latvijas austrumos, bet zemesceļi šķīdonī daudz viet kļuvuši neizbraucami. Kādi laikapstākļi tad mūs sagaida šajā nedēļā? To uzzināsim no kolēģa Toma Briča. Jā. Labrīt vēlreiz. Nu, kaut kas ļoti aktuāls, es jūtu. Jā, nu pat... Pārvaldīja tagad. Vai pavasaris pārvaldīja? Jaunākā karte ar pavasari, varētu teikt. Pagājušā naktī Kurzemē ir plosījies pamatīgs pērkona negaiss neprognozēts jāatzīst, jo ļoti silta gaisma aspiems ieplūdusi Mitra. Kontrastā ar vēsākām, kas ir virs Skandināvijas, ir radījusi šo dinamisko procesu. Vairāk tātad nekā 100 zibens izlāžu arī no iedzīvotājiem. Tagad no rīta esmu saņēmis ziņas, ka cilvēki ir pamodušies naktī, cik ļoti pamatīgi pērkons ir spārdījies, un arī nokrišņu daudzums ir bijis liels, tā ir bijis jau tāda pavasarīga lietusgāze, dažviet Kurzemē virs 10 mm nolījuši lietus, nu šajā lielajā mitrumā vēl jauns ūdens klāt, protams, nav laba ziņa, ko tu Gusts teica par autoceļiem, tieši tiem zemesceļiem, kas ir pamatīgā šķīdonī. Un pavasaris ir sācies visā Latvijā. Austrumos joprojām īpaši Krāslavas Alūksnes novads ir ar 10-20 cm biezas sniegas gan uz laukiem, gan īpaši mežos, bet nu sniegs kūst strauji un arī šodien Latgalē būs ilgstošs, stiprs lietus un tas sniegs kusīs tiešām diezgan strauji un līdz ar to ūdens līmeņu upēs turpinās. Kāpēc paskatīsimies tiešraidē, kā šobrīd izskatās Jēkabpilī. Tur ledus ir mazlietiņi redzams Daugavā sakustējies, bet joprojām nu, tā pamatmasa turās. Ūdens līmenis ir visvairāk kāpis Baltkrievijas pierobežā, Piedrujā par vairāk nekā 2 metriem. Daugavpilī par metru, Jēkabpilī par gandrīz pusmetru, tā kā tās lielās ūdens masas vēl tuvojas. Nu, domājams, ka tuvākajās dienās ledumu visā Daugavā ir jāsakustās, un tad tie bīstami momenti būs, ka ūdeņi joprojām ir daudz, ledus sastrēgums kāds veidosies. Nu, šobrīd nevar teikt, ka situācija ļoti bīstama, bet nu, domāju, ka vēl ziņās dzirdēsim, kā tur ledus. Bet nu, pamatā šī ir tā kritiskā vieta, kā mēs pievēršam vairāk uzmanības, Jēkabpils, cik tur Latvijā tik daudz nav nekādas stabilības. Jēkabpils un Pļaviņas, jā, nu, atsevišķas mazās upītes kaut kur apludina laukus, palienes, bet tās nav tās bīstamās vietas, kur būtu apdzīvotas vietas daudz. Laukos ir atsevišķi reģioni, kur cilvēki zina, ka viņiem ap mājām būs ūdens, varbūt pagrabos noteikti, varbūt kādam pagalmā ieplūdīs, bet tādu lielu plūdu gan nebūs. Ko nedēļas turpinājums iezīmēs? Jo, protams, ka visiem noteikti jau gribas zināt, vai tas pavasaris ir uz palikšanu, bet, ja skatāmies kalendārā, nu vēl jau pat marts nav klāt. Jā, pirms ģeros pie tās prognozes, apskatīsim statistiku par martu, jo es ļoti bieži esmu tagad saņēmis jautājumu, nu, ja jau tik agri tagad pavasaris ir atnācis, nu martā noteikti būs augstums. Un šeit ir pēdējie 15 gadi marta zemākā temperatūra. Nu, redzams, ka sešos gados ir bijuši pat mīnus 20 un zemāka temperatūra. Pagājuši gadi 26? Jā, 9. martā. Es jau esmu aizmirs, jau tagad, pēc gada. Un tā bija ziemas augstākā diena. Nu, ārpus kalendārās ziemas, protams, bet visu augstākā diena bija martā. Un daudzos gados tieši martā ir zemākā temperatūra. Un redzams, ir tikai 2 gadi, 17. un 15. kad nav bijuši mīnus 10 grādi, mīnus 6,3, mīnus 9,2 grādi. Tā kā kaut kāds sals nu, noteikti atnāks. Jautājums, vai tie būs tie mīnus 10, mīnus 20. Šobrīd tās tuvākās prognozes līdz marta pirmajai pusē tomēr rāda, ka siltums saglabāsies un kas ir tā būtiskā izmaiņa šodien laikapstākļos, ka nedēļas otrajā pusē iestāsies beidzot sausums. No ceturtdienas nokrišņi vairs nav gaidāmi, tāds pamatīgs anticiklons mūsu reģionā, kas nozīmē, ka arī biežāk spīdēs saule, par ko sūdzību arī esmu ļoti daudz biezās lānī saņēmis. Kāpēc nespīd, ja? Kāpēc nespīd, jo tiešām janvārs un februārs ir bijis ar mazāku saules spīdēšanas daudzumu nekā vidēji tas parasti ir. Līdz ar to, un gaisa temperatūra vēl paaugstināsies nedēļas nogalē atkal virs 10 grādiem, tā ka pavasaris būs absolūti jūtams. Un man liekas, šorīt arī ļoti labi jūtams, ka ir skaļāks nekā parasti. Ir strāzdi sākušas dziedāt, salidojuši, cīruļus dzirdēju brīvdienās, tā kā pavasaris ir ieradies. Nu, jautājums, kas tajā martā tur tālāk notiks. Pagaidām vēl pie apvāršņā salu neredz kaut kādu augstumu vilni, bet nu, līdz ko redzēs, es noteikti ziņošu uzreiz. Tā būs, jo skaidrs, ka mēs esam pakļauti lielākam riskam, ka kaut kas apsals, kaut kas nosals, daba nebūs priecīga, jo tas augstums jau nekur no ziemeļiem nav pazudis. Viņš te netālu ir. Tās gaisa plūsmas pagaidām mums ir vairāk no dienvidiem, bet tas augstums ir tuvu. Viņš jebkurā brīdī var ierasties, un jo ātrāk ir siltums parādījies,
un nu jau man liekas koku pumpuri arī jau zemais starts tuliņi ir, ja temperatūra dienās ir regulāra ap 10 grādiem. Jācer, ka izbēgsim bez tādiem lieliem saliem un postījumiem, kā tas bija pagājušā gadā, kad vēl maijā snīga, bet pagaidām, ja pagaidām droši gaidam ar vien saulaināku un siltāku pavasari. Un baudam šo nedēļu. Jā. Paldies tev. Tiem vārdiem, ceļvārdiem. Paldies Toms Brits par laikapstākļiem šajā nedēļā un pavasara gaitām mūsu zemē.